nākamo runātāju es vēlos pieteikt jaunu sievieti, kuras stāstu es dzirdēju pavisam nesen, jo tas rezultāts nav pārāk sens. Jūs noteikti zinat, ka ļoti daudziem cilvēkiem pastāv tāda problēma, kā mazasinība. Un ļoti daudz cilvēku to mokās, un mokās gadiem, mokās visu dzīvi, kad tas bija šai meitenei viņas gadījumā. Un tā būs Sanita Kozņepkovska, uzņēmēja, veselības trenere un divu bērnu māmiņa. Jā. Man ir ļoti, ļoti liels gods būt ar jums un dalīties savā rezultātā. Jā, mazliet satraukums, mēģināšu savākties. Coral Club, es esmu pavisam nesen, no februāra mēneša. Sākumā es atnācu, lai uzlabotu savu ādas stāvokli, un es pat iedomāties nevarēju, ka tas atrisinās visas pārējās manas problēmas. Tātad sākuši jau ar to, kad bērnībā, kad es gāju uz bērnu dārzu, māma no rītiem man pina bīzes, un es skritu ģīvoņos. Viņa jau zināja, ka, ja es saku, ka man paliek melns gar acīm, viņa mani ķēra. Pēc tam es gāju skolā, tad es katru 1. septembri ģību vienmēr veda man pie medmāsiņas uz kabinetu. Pēc tam jau es autobusos ģību, tramvajos, principā visu, kur pagadās. Kad es kļuvu vēl vecāka, man sākās tādas, kā lēknes ļoti līdzīgas epilepsijai, kad acis paliek baltas un nu, tu viss tā kā tā nokrīt un kraties. Mana tā diagnoze bija anēmija. Man katastrofāli trūka dzels. Ārsti man izrakstīja tādus preparātus dzels, ko dzer tādus kā sīrupos. Es dzēru viņas tik daudz, ka man jau slikti no viņiem bija, un analīžu rezultāti neuzlabojās. Ārsti teica, ka man ir jāēd vairāk gaļa. Es ēdu vairāk. Viņa teica, tev ir jāēd vēl vairāk gaļa. Es ēdu vēl vairāk gaļu. Nonācu līdz tādam tipiskam latviešu modelim, kad es ēdu gaļu no rīta pusdienās vakarā, bet, nu, principā tas neko daudz neuzlaboja. Pārgāja šīs lēknes gan, bet anēmija turpināja būt. Iemācies ar to sadzīvot, taču es pieļauju domu, ka dēļ šīs aktīvās gaļas ēšanas pirms 2 gadiem man atklāja holesterīnu. Un ārsts man izrakstīja holesterīna tādas tabletītes, kuras es īsti arī nedzēru, jo es biju dzirdējusi, ka nu, tas nebija kā laba nenovedīs. Es arī ar savu prātu sapratu, ka nākamais solis drīzāk ir diabēts, jo man tētim ir diabēts, un es negribēju iet to pašu ceļu, bet, protams, kad es nezināju, ko man darīt, kā man rīkoties. Un tajā mirklī manā dzīvē, jā, vēl nepateicu, kad man bija 25 gadi, es paliku ar meitu stāvokli, tad man sāka pasliktināties ādas stāvoklis, man metās tādas lielas sarkanas pinnas, kuras bija ļoti sāpīgas, un es ar viņām cīnījos gar gan pie dermatologiem, gan pie kosmetologiem. Dermatologs teica, ka viss kārtībā varbūt piena produkts vajag izslēgt, bet arī tas nepalīdzēja. Kosmetologs teica, ka man āda ir normāla un pinnēm principā nevajadzētu būt. Tā es taisīju visādas derma, pen, procedūras, kur ar adatījām, dursta un vēl nezinu ko, bet nu, stāvoklis tikai pasliktinājās. Tad ienāca dzīvē man Coral Club. Es pat tiešām negaidīju, kad kaut kas mainīsies. Pirmajā mēnesī man, vai būs bildes, jā, pirmajā mēnesī tad var redzēt tās lielās sarkanās pumpas, un jau pirmajā mēnesī viņas nogāja. Principā tā tīra āda man nebija bijusi jau ļoti daudz gadus. Kā arī, nu, protams, holesterīnu un anēmiju nevar nofotografēt, bet es uztaisīju analīzes pirms es sāku lietot produktus un pēc. Uztaisīju analīzes arī pēc, atnāca rezultāti, kad man nebija vairs anēmija un arī holesterīns.
normāli, visu normas robežās. Mana medmāsiņa zvanīja, un es, protams, sākumā sabijos, jo medmāsiņa nezvanīja, analīzes ir kārtībā. Viņa zvan tikai tad, ja kaut kas nav kārtībā. Un viņa jautāja man ļoti pārsteigt, ko es darīju, ka man ir tik brīnišķīgi rezultāti. Tas viņai izstāstīja, un viņa tikai apstiprināja to, ka tas zāles, ko mums izrakstā ārsti, tas nav risinājums. Un man pat ir saglabātas izziņa telefonā, kur viņa raksta, ka es esmu vienīgā no 2000 klientiem, kas tiešām pati uzņemās atbildību par savu veselību, nevis nāk vienkārši pēc kaut kādām burvi tabletītēm, jo principā tādas nemaz nav. Tā kā jā, liels paldies, Koroklab! Un es noteikti profilaksēju, turpināšu attīrīties regulāri. Jā, paldies!